Pērnajā gadā skvēru pie koncertzāles Latgales vēstniecības Gors lieldienu laikā rotāja krāsaini zaķi, olas, šūpoles un citas ne tikai dekoratīvas, bet arī praktiski pielietojamas interaktīvās vides instalācijas. Tā kā Rēzeknes pilsētas iedzīvotāji ļoti novērtēja instalāciju dažādību, arī šogad tās priecēs bērnus un viņu vecākus. Tiešām ir ko darīt, ne tikai skatīties un uztvert to, kā noformējumu, bet arī nobildēties, tur izšūpoties, rīkot olu ripināšanas sacensības. Zīmīgi, ka šogad lieldienu svētku programmu vieno dažādas sportiskas un tautiskas aktivitātes. Gan tāpēc, ka svētkus papildinās folkloras kopu, dejotāju un dziedātāju priekšnesumi, gan arī tādēļ, ka sportisti no visas Latvijas Rēzeknē aizvadīs pusmaratona Skrien Latvija pirmo posmu. Tāpat rēzekniešus gaida visdažādākie pārsteigumi. 4. aprīlī sestdiena Raiņa parkā notiks gada tirgus. Otrais Omammas tirgus, kurā piedalīsies vairāk nekā 50 tirgotāji un amatnieki ne tikai no Latvijas pilsētām, bet arī no citām Baltijas valstīm. Un tur jūs varēsiet iegādāties lauku labumus, amatnieku darinājumus un visādas varbūt pārtikas dažādus garšīgus produktus savam galdam. Tad sestdien visus aicinam uz bezmaksas koncertu kultūras namā, tautas deju koncertu, kuru rīkos tautu kolektīvs Vadži. Tad plašāka programma ir paredzēta 6. aprīlī, kad notiks pusmaratons. Starts paredzēts festivāla parkā, pulksten 12. Turpat arī notiks speciāli lieldienām sagatavota programma no folkloras kopas Vīteri. Notiks priekšnesumi, rotaļas. Lieldienu svētku programmas noslēgumā koncertzālē Gors ar muzikālu dāvanu uzstāsies grupa Ilgi, bet visā aprīļa garumā Rēzeknē gaidāmi dažādi aizraujošām aktivitātēm piepildīti lieldienu atskaņu koncerti un pasākumi visai ģimenei.